Re, viss ēters ir te! Un Rīgas domē šodien notika arī kārtējās politiskās pārbīdes. Vairāk deputāti, kas savulaik pašvaldībā bija ievēlēti no citām partijām, bet šī sasaukuma laikā tās pametuši, šodien izveidoja jaunu politisko bloku ar nosaukumu Kots Rīgai. Jauno politisko bloku veidos deputāti Linda Ozola, Dāvis Stalts un Jānis Ozols, kas nesen izstājās no partijas konservatīvie, kā arī deputāts Māris Mičerevskis, kurš savulaik pameta attīstībai par rindas, bet līdz šodienai pašvaldībā darbojās progresīvo frakcijā. Kauts Rīgai bloka vadītāja Linda Ozola sola tas turpinās atbalstīt Mārtiņa Staķa vadīto koalīciju. Mēs visi četri, kā līdz šim, paliekam Rīgas domas koalīcijas sastāvā, strādājam Rīdzinieku labumam, nu tādējādi arī, protams, atbalstot mūsu domas priekšsēdētāju Mārtiņa Staķa kungu. Vienlaikus jaunā politiskā bloka veidotāji iesnieguši dokumentus, lai izveidotu sabiedrisko organizāciju Kots un Ozola izslēdz iespēju, ka nākotnē tā pārtaps par jaunu politisko partiju.